Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē Efeziešiem 5. Nodaļā no 1. Līdz 9. Pantam. Pāvils raksta: Būdami Dieva mīļotie bērni, dariet tāpat kā viņš, un dzīvojiet mīlestībā, kā Kristus mūs ir mīlējis un mūsu labā sevi atdevis Dievam par upuru dāvanu un jauki smaržojošu ziedojumu. Bet netiklība, visāda nešķīstība vai negausība jūsu vidū, lai netiek pat pieminēta, kā tas svētajiem pieklājas. Tāpat arī nekaunīgas, muļķīgas runas vai rupji joki, tas viss nepieklājas, bet tā vietā, lai ir pateicība Dievam. Ziniet skaidri, neviens netiklis, nešķīstais vai negausis, tas ir neviens elku kalps, neiemantos savu daļu Kristus un Dieva valstībā. Neviens, lai jūs nepieviļ ar tukšiem vārdiem, jo par to nāk Dieva dusmas pār nepaklausības dēliem. Nepalieciet kopā ar tiem, jo jūs reiz bijāt tumsa, bet tagad esat gaisma Kungā. Dzīvojiet kā gaismas bērni. Gaismas auglis ir visā, kas ir krietns, taisnīgs un paties. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jaunajā derībā bieži lietotie pretstati gaisma un tumsa, kā zināms, ir galēji stāvokļi. Līdzīgi kā, piemēram, arī debesis un elle. Un tāpēc mēģināt visu cilvēka dzīvi izteikt vai noreducēt tikai uz šīm divām galējībām būtu pārpratums un pārspīlējums. Mēs taču paši no savas pieredzes labi zinām, ka neviena cilvēka dzīve nav absolūta tumsa vai absolūta gaisma. Taču tas nenozīmē, ka gaismas un tumsas pieredzes nav vispār. Tāda ir. Šādi gan fiziskās pasaules, gan dvēseles stāvokļi cilvēkam ir ļoti labi pazīstami. Un vienlaikus ir arī skaidrs, ka reālajā dzīvē mēs lielākoties uzturamies kaut kur starp stāvokļos. Mūsu ikdienā ir daudz vairāk ēnu un pelēcības, nekā mēs varbūt pat paši to vēlētos. Bet kādēļ tad jaunās derības autori šos pretmetus tik bieži lieto? Un tieši ar to palīdzību mēģina aprakstīt cilvēka dzīvi. Lūk arī vēstulē Efeziešiem kādā citā vietā gan apustulis raksta, ka Dievs mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, darīs dzīvus līdz ar Kristu. Kaut ko līdzīgu Pāvils bija novērojis arī pie Efeziešiem. Jūs reiz bijāt tumsa, bet tagad esat gaisma Kungā. Un to dzirdot un klausoties, droši vien kļūst skaidrs, ka viens no iemesliem šādu pretstatu lietošanai ir vēlēšanās uzsvērt piedzīvoto pārmaiņu radikalitāti. Dzīve pirms un pēc Dieva žēlastības apzināšanās ir nesalīdzināma. Pāvila pārliecībā
īsta, patiesa, pilnvērtīga un plaukstoša dzīve ir iespējama tikai pēc tam, kad ir noticis izlīgums ar sevi līdz cilvēkiem un Dievu. Pirms šīs pieredzes tā ir dzīvošana tumsā, tāda nožēlojama eksistence, kura lēnām pamazām dzīvi pārvērš par elli. Un šeit droši vien parādās otrs aspekts, kādēļ tiek lietoti šie spēcīgie gaismas un tumsas dzīvības un nāves pretstati. Un proti, nākotnes perspektīvas, iespējamo seku uzsvēršanai. Ar efeziešiem Pāvils runā kā jau ar pieredzējušiem cilvēkiem. Viņi jau bija iepazinuši gan vienu, gan otru esības stāvokli. Pabijuši, tā sakot, gan vienā, gan otrā pusē. Apustulim tikai jāatgādina, kam līdzinājās dzīve pirms Dieva mīlestības iepazīšanas un kāda tā ir tagad. Un jādomā, ka efeziešiem nevajadzēja daudz laika pārdomām izlemt, kādu ceļu tad turpināt. Taču ar jebkuru citu cilvēku, kurš varbūt līdz šim nav pārāk daudz domājis par savu dzīvi, gan var runāt tā, it kā viņš būtu savas dzīves koordinātu ass, nu tādā nosacītā nulles punktā. Iedomāsimies, ka mēs esam koordinātu as nulles punktā, un piepieš mums kāds saka, ka, lūk, vienā virzienā pieaug pozitīvais potenciāls, bet otrā virzienā negatīvais. Un šādu perspektīvu tad arī iezīmē šie galējie pretmeti – gaisma, tumsa, dzīvība, nāve, debesis, elle. Un mēs varam iedomāties, ka katrai no šīm perspektīvām ir arī savi atskaites punkti. Nu, gluži kā vienā koordinātu asī. Tur mīnus viens, mīnus divi, mīnus trīs un tā tālāk, vai plus viens, plus divi, plus trīs un tā tālāk. Un ja cilvēks domā par savu dzīvi un pieņem viņam piedāvātos atskaites punktus, kā īstus un reālus, nu tad viņam parādās iespēja vērot savas dzīves virzību, savas dzīves attīstību, lūk vai nu vienā virzienā, vai arī pretējā virzienā. Tad lūk Pāvila minētā netiklība, nešķīstība, negausība, viņa prāt ir tādi ceļa stabi, sabeigtas, sagandētas, izniekotas dzīves virzienā. Neviens netiklis, nešķīstais vai negausis, tas ir neviens elku kalps, neiemantos savu daļu Kristus un Dieva valstībā, ir pārliecināts apustulis. Neiemantos. Kāpēc? Tas nav tādēļ, ka Dievs, lūk, kādā brīdī būtu izlēmis noteiktas kategorijas cilvēkus, tā sakot, nelaist pār slieksni, kādā noteiktā vietā, kas saucās debesis. Tas nav tā, ka šie cilvēki varbūt pat gribētu vienā brīdī iekļūt Dieva valstībā, taču nekā. Tur viņi atnāk līdz vārtiem un atklājas, ka viņi bijuši netikļi, nešķīsteņi, negauši. Viņi tur stāv, varbūt pat prasās iekšā, uz mirkli pat paliek varbūt tā kā žēl viņus. Bet nē, nedrīkst. Tāds rīkojums. Jums jāpliek ārā. Tas nav tas, ko Pāvils ar to domā. Bet kas tad ir Pāvila pieminētā netiklība, nešķīstība, negausība un turklāt, viņš vēl piebilst apvienojumā ar piesauktajām nekaunīgajām tukšajām runām un rupjajiem jokiem. Es sacītu, ka te viņš apraksta vienu
cilvēka neapzinātu, nereflektētu iekāri, kas tiek aizbildināta, attaisnota ar tukšu muldēšanu. Tas ir tāds cilvēks, kurš visai pārliecinoši dodas noteiktā virzienā. Un tas nav Dieva valstības virziens. Viņš dodas iekšā tumsā. Iespējams, šāds cilvēks pat neapjauš iespējamās briesmas, ko viņam un līdz cilvēkiem var radīt viņa nekontrolētās vēlmes un iekāres. Viņš neapjauš, ka viņa runāšana vienā brīdī var attaisnot jebkuru visbriesmīgāko rīcību. Šāda cilvēka dvēseles un apziņas stāvokli nevar nosaukt nekā citādi kā vien par aklumu. Viņš nebaidās no tumsas, patiesībā tā viņam ir vienaldzīga, jo viņš vienkārši to neredz, neapzinās. Viņš ir akls. Šāds cilvēks vienkārši īsteno savu iekāri, lai ko tas maksātu, lai kurš no tā ciestu, un šādam cilvēkam vienmēr būs kāds aizbildinājums. Stulbu jociņu, nekaunīgas izrunāšanās, vai vienkārši tukšas muldēšanas veidā. Manuprāt, šādu cilvēku Pāvils apraksta, cilvēku, kurš visai pārliecinoši dodas virzienā prom no Dieva tuvuma. Un ja vien šāda, no šāda dzīvesveida ciestu tikai viņš pats, taču nē, šādos un līdzīgos gadījumos cietēja jau lielākoties ir līdz cilvēki, apkārtējie cilvēki, jo pats aklais jau neapzinās savu aklumu. Kurlais neapzinās savu kurlumu? Protams, nav izslēgts, ka arī, diemžēl, līdz cilvēki var izrādīties tikpat akli, tikpat kurli, tikpat nevaldāmi savās iegribās. Nu, tad piepildīsies Jēzus sacītie vārdi par situāciju, kurā akls aklam ceļu rāda, un beigās abi iekrīt bedrē. Nevelti savulaik Pāvils brīdināja korintiešus, nepievilieties ļauna sabiedrība samaitā krietnus tikumus. Un tad, ja šādu cilvēku salasās kopā aizvien vairāk un vairāk, nu tad ar šādu sabiedrību, ar šādu cilvēku kopību kļūst aizvien ļaunāk un ļaunāk. Viņi dara pāri viens otram, jebkuram, kurš nonāk viņu tūmā. Un, diemžēl, šādu cilvēku pasaulē nav mazums. Vai tās būtu nelabvēlīgas, vardarbīgas ģimenes, vai tās būtu dažādas noziedznieku bandas vai grupējumi. Tur bieži vien valda tikai viens princips. Savu vēlmju, savu iegribu realizēšana par jebkuru cenu. Un lai sasniegtu mērķi, tiek runāts un darīts jebkas. Mēli, liekulība, sazvērestība, nodevība, vardarbība, tie visi ir galvenie instrumenti. Un to grūti nosaukt par dzīvi. Tā patiešām ir tumsa un elle. Jēzus bija ar to saskāries. Jēzus bija nonācis šādā vietā. Un nē, tā nebija kaut kādu noziedznieku banda vai grupējums. Tie bija sava laika cienījamākie ļaudis, sabiedrības elite, labākie no labākajiem. Viņiem bija ģimenes, bērni, radi, draugi, līdzgaitnieki, kurus viņi mīlēja un cienīja. Viņi centās dzīvot savam laikam atbilstošu cienījamu dzīvi. Taču Jēzus viņus sauc par liekuļiem. Viņš viņus sauc par akliem ceļa rādītājiem. Skarbi, nepatīkami, bet diagnoze bija patiesa. Tie cilvēki neapzinājās savu iekāri un savu tukšo muldēšanu.
Visprecīzāk šo cilvēku stāvokli raksturoja Jēzus izstāstītais piemērs par kādu farizēju lūkšanu templī. Mēs droši vien atceramies, farizējs paskatījies uz netālu esošo muitnieku, sacīja, Dievs, es tev pateicos, ka neesmu tāds kā pārējie cilvēki. Laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un dodu desmito tiesu no visa, ko iegūstu. Uz ko kādā citā vietā un citos apstākļos Jēzus sacīja, vai jums rakstu mācītāji un farizēji jūs liekuļi? Jūs dodat desmito tiesu no mētrām, dillēm un ķimenēm, bet atmetat to, kas svarīgākais bauslībā. Taisnīgu tiesu, žēlsirdību un ticību. Jēzus bija nonācis tādā vidē, un droši vien lielākā daļa cilvēku nonākot līdzīgos apstākļos mēģinātu iekļauties, pielāgoties, iespējams gūt arī sev kādu labumu no visas tās sistēmas, un visticamāk pat nepamanīt, ka tādējādi arī dzen ir uzņēmuši virzienu pretī aizvien lielākam haosam un tumsai. Jo redziet, lai turpinātu dzīvot tādu dzīvi, cilvēkam ir jātop aizvien aklākam un kurlākam un aizbildinājumiem aizvien skaļākiem un pārliecinošākiem. Bet Jēzus izvēlējās citu ceļu. Patiesībā pilnīgi pretēju virzienu. Viņš dzīvoja, cenšoties tajā vispārējā tumsā un nolemtībā ienest tādu kā gaismas un cerības staru. Viņš nemēģināja iekļauties, pielāgoties mēlu, liekulības, nodevības, sazvērestības un vardarbības pasaulē un gūt no tā kādu labumu. Viņš uzticēja sevi, savu dzīvi, Dievam, pat ja tas beigās maksāja viņam dzīvību. Viņš uzticēja savu dzīvi un palika uzticīgs Dieva žēlastības un mīlestības pieredzē. Un to viņš centās iemiesot un apliecināt ar saviem vārdiem, ar savu attieksmi un rīcību, vienmēr un visur. Lai ko sacītu, visa tā vide, kurā viņš brīžiem atradās. Tad lūk, Pāvils bija pārliecināts, ka šāda izvēle, šāda dzīve ved Dieva virzienā, aizvien tuvāk Dieva klātbūtnē. Vai varbūt pat precīzāk varētu sacīt, ka šādi dzīvota dzīve labāk spēj apzināties un pamanīt vienmēr klātesošo Dievu, jo šāda dzīve ir atvērta Dievam. Mums patiesībā mums nav nekur jāiet, mums nav nekur jādodas. Mūsu dzīve nav pārvietošanās pa lineāru koordinātu asi vienā vai otrā virzienā. Tā īstā kustība ir iekšēja, dvēseliska, proti, cik mēs esam atvērti Dieva mīlestības klātbūtnē, vai arī cik ļoti cenšamies no tās norobežoties, no tās noslēgties. Nevelti apustulis mudināja efeziešus kļūt par Dieva atdarinātājiem. Atdariniet Dievu. Tā burtiski var tulkot šo aicinājumu, būdami Dievu mīļotie bērni, dariet tāpat kā viņš un dzīvojiet mīlestībā. Mēs zinām, ar to arī bērni parasti nodarbojas. Viņi atdarina savus vecākus. Audzina viņus kā gribi. Viņi vienalga kļūs līdzīgi saviem vecākiem. Jo iemesls ir vienkāršs.
bērns ir atvērts, viņš neprot dzīvot citādāk. Viņš mācās dzīvot, atdarinot vecākus. Un Pāvils mūs mudina rīkoties līdzīgi. Atvērties, uzticēties Dievam un mācīties atdarināt viņu. Kā tas notiek? Pāvils saka, dzīvojot mīlestībā. Un ja kādam vārds mīlestība liekas pārāk vispārīgs un nekonkrēts, tad apustuls iesaka raudzīties uz Kristu. Viņa sacīto, viņa attieksmi, viņa rīcību. Kļūdīties nebūs iespējams. Bet ar kaut ko jau vajadzētu sākt. Ar ko varētu sākt? Viena no neatņemamām Jēzus attiecība ar debesu Tēvu sastāvdaļām bija klusums, lūkšana un pateicība. Šad un tad mēs lasām, kā Jēzus gāja kaut kur vienatnē, klusumā, lūdz Dievu. Šad un tad mēs lasām, kā viņš pateicās par to labo, ko viņš saņēma un līdzdalītu apkārtējiem. Un zīmīgi, ka arī mūsu pārdomu fragments, šis, ko mēs dzirdējām no vēstules efeziešiem, oriģināla valodā ir uzrakstīts tādā veidā, ka tā laika lasītājam šo fragmentu ieraugot uzreiz būtu skaidrs, kas šeit ir centrālā atziņa. Pateicība Dievam stāv šī centra vidū, šī teksta vidū. Pateicība Dievam. Tas ir tā, it kā Pāvils gribētu mudināt efeziešus un visus, kas lasa. Atrodiet savā dzīvē kaut ko, par ko pateikties. Vienalga, jebko, kaut kādu mazumiņu, kādu nieciņu. Un pasakiet paldies. Un tas būs pārmaiņu sākums jūsu dzīvē. Tā būs kā tāda maza gaismas sēkliņa, kur jūs būsit iesējuši. Sargiet to, rūpējieties par to, atgriezieties pie tās, priecājieties par to. Un jūs piedzīvosit, ka tā aug. Ka gaismas un pateicības jūsu dzīvē kļūst aizvien vairāk un vairāk. Jo jūs aizvien skaidrāk un skaidrāk sāksiet redzēt un apzināties, ka Dievs vienmēr ir bijis līdzās ar savu žēlastību un mīlestību. Un arī jūsu dzīvēs šī žēlastība un mīlestība kļūs aizvien redzamāka. Uzdrošinieties atvērties. Uzdrošinieties pateikties. Tas arī ir pareizais virziens. Tik vienkārši. Āmen.